Laipni lūgti atpakaļ citādas garāžas skatītāji manās YouTube sērijās par Volvo 740. Virsbūves atjaunošanas projektu. Šī ir 62. sērija, un tajā mēs griežam ārā šo te aizmugurējo kreisās puses grīdas paneli nomaiņai. Šeit arī jau piemēram lonžeronu, kuru mēs arī nomainīsim, pareizāk sakot, garanciju. Šeit jau ir izgriezts ārā mūsu lielais gabals, kuru mēs mainīsim. Pašlaik ir atstāstas šīs te vietas, taču tās drīz nourpsim nost. Nourpsim arī no šīs te garancijas visu un notīrīsim no rūsas un medināsim jauno grīdas gabalu iekšā. Izrūsēja caurums pa 3 minūtēm. Un kā jau parasti sākumā, protams, izmantoju drāšu birstes disku leņķes līpmašīnai, lai notīrītu un saprastu, kurās vietās tieši atrodas punktu metinājumi. Pēc tam, izmantojot slīpējamo disku, izslīpēju ārā visus punktu metinājumus, šādi tas izskatās. Un tālāk jau, protams, palīgos kalts un āmurs, lai atdalītu šo te lieko metāla materiālu, ik pareizē vēl pieslīpējot, kur nav līdz galam izslīpējies. Un, diemžēl, arī šī te iekšējā daļa mums ir vai nu jātaisno jauna, vai arī jāatrod uz mūsu donora automašīnas un jāizgriež ārā no tās. Viņi jau mani parādā. Es jau visu to ģimeni uzturu. Šajā te brīdī izskrūvēju ārā drošības jostas stiprinājumu, lai tas man netraucētu, ierāpjos iekšā caur grīdas atveri ērtākai darba pozai un slīpēju ārā visu, kas slīpējams. Griežu visu lieko un lieku iekšā jau jauno grīdas paneli pirmajam piemērīšanas zīmējumam. Šādi te viņš izskatās. Apmēram šādā te izmērā arī mēs viņu mainīsim nost. Tagatiņās slīpēju vēl atlikušās detaļas un izgriežu tās ārā, lai varētu jau precīzāk piemērīt jauno grīdas paneli, lai tas ieliekās iekšā maksimāli precīzi. Lūk, kā dalās vēl atlikušās metāla daļas pa punktu metinājumiem. Protams, ka kaltiņš ir vienkārši labākais glābiņš šādā te situācijā. Redz, ka tur apakšā arī kaut kādas rūsas pazīmes paverās, tās mums arī visas būs jāiztīra ārā, lai nekas nepaliktu iekšā un nesāk korodēt jau pavisam drīzā nākotnē. Lūk, arī izmantojot koraļu disku, attīru grunti un vispārējos drāņķus tieši no vietas, kurā būs precīzā garā metinājuma šuve. Lūk, kur ielieku iekšā paneli un atzīmēsim tūliņ pat precīzo mērījumu. Un, lai tas būtu vēl precīzāks, iestiprināšu paneli iekšā ar skrūvēm, lai tas piegultu maksimāli jaunajai virsmai un varētu novilkt precīzu līniju. Tā, tagad ir ieskrūvēts iekšā panelis, jā, un principā tā kā viņš būs, kur pēc caurumtiņiem varam redzēt, ka viss ļoti smuki sakrīt. Un tagad būs tā kā fināla atzīmēšanas darbs šai te vietai, kuru mēs griezīsim nost, tāpēc ieliku paneli tā, kā viņš apmēram arī metināsies. Nu, ne apmēram, bet diezgan precīzi. Tagad es novilšu to te leģendāro līniju. Es principā visu arī izteiks to, kā mēs izgriezīsim un cik viegli vai grūti pēc tam mūs iemetināt. Precīzi tas pats sanāks. Vēl ekstra tajā vietā, kur velku piespiežu ar roku, cik varu, lai tas iespējas vairāk piegultu panelis pie paneļa. Ļoti satisfying moments tāds ir mainīt gatavu paneli vienkārši tādā izmērā kvalitatīvākais, ko varējām izdarīt ar pieejamajiem resursiem. Svarīgā līnija ir novilkt. Tagad atkal izskrūvēšu šo ārā paneli. Visticamāk. Jā, tā arī darīs. Varētu teorētiski arī griezt gar paneļa malu, bet
Bišķiņ pa lielu gaps tad iznāks. Lai gapu samazinātu, labāk izņemt ārā paneli un griezt tieši blakus līnijai, kur tikko uzvilkām. Tad visticamāk gaps būs ļoti minimāls un viegli aizmetināms. Tā kā tā. Un pēc atzīmēšanas darbiem ņemam paneli ārā. Tie ir vislabākie klemps ever. Tāpēc, kad tu viņus vari tā nevajag obligāti malu kaut kādu un ekstra vietu tiem stangām, ja? Vienkārši. Ja tu tiec klāt pieskrūvi no vienas vai otras puses. Pusiņus var izmantot arī vairāk kārtīgi. No kāds pāris reizes taču var izmantot. Maksā centus. Ja būtu vajadzība, varētu vēl 3 reizes likt iekšā un ārā. Jo, labāk tagad izdarīt visu, ko vien var izdarīt. Kamēr nav izgriezts ārā, un tad jau ir pa vēlu. Tieši tā, nav vajadzības baidīties vai kautrēties. Piemērīt panelī kaut vai 10 vai 20 reižu, jo labāk veikt precīzu mērījumu un pēc tam ietaupīt laiku un uzlabot kvalitāti pie metināšanas procesa. Labāk 10 reizes nomērīt un tad nogriezt, jo īpaši šajā te jomā labāk veltīt laiku un koncentrēšanos sākumā, lai pēc tam varētu ar baudu veikt metinājuma darbu jaunajam panelim. Un te pēc kārtīgas tīrīšanas ar drāšu birsti pārtīrīsim pāri vēl arī ar smilšu strūklu, lai būtu vairāk pārliecināti par to, ka šī te vietā nepaliks kaut kādas rūsas pazīmes. Pēc tam, protams, arī izmantosim skābo grunti kā līdz šim. Šādi te izskatās jau pēc kārtīgas tīrīšanas. Un izskatās, ka rūsas pazīmi tur nav vairs pilnībā nemaz. Lūk, kur arī mūsu skābā grunts, kura cerams pasargās nākotnē. Man vajag veču maizīti. Un šobrīd es veicu attīrīšanas darbus jaunajam panelim tieši tajā vietā, kurā atradīsies pilnā metinājuma šuve. Šajā te variantā arī izmantoju atkal koraļu disku. Te vēl izurbju jaunus urbumus priekš punktu metinājumiem, lai tie būtu tur, kur tie ir bijuši oriģināli. Te vēl nelieli metināšanas darbi ir jāveic zem šī paneļa, kur tas noseksies, jo tur bija neliels iegriezums, kurš tika nejauši iegriezts. Taču tā arī gadās, un šādas te lietas atrisinām, saglābjam. Lūk, kur arī panelis jau ir ielikts, sāku viņu stiprināt savā vietā, lai varētu pilnībā metināt iekšā. Lūk, arī jau pieķeru uz pāris punktiem, un te jau notiek pati galvenā metināšana. Pats galvenais metināšanas process tiek veidota pilnā metinājuma šuve ar diezgan jaudīgu caurkausējumu, lai pēc tam apslīpējot šuvi, tā īpaši nezaudētu savu stiprību un viss turētos kopā. Un te jūs varat ievērtēt, kā izskatās kaut kādu apmēram pusmetru garā metinājuma šuve uz 0,8 mm zviedru bleķa. Vai ne gluži zviedru, šis laikam konkrēti nav zviedru, bet pieņemsim kā zviedru. Fakts, ka šī te garā šuve ir pievarēta, nozīmē tikai vienu. To, ka tagad ir laiks punktu metinājumiem, kurus mēs metināsim arī ar pusautomātisko metināšanas iekārtu. Ik pa laikam tiek nedaudz palīdzēts ar āmurīti, pielabots, lai panāktu plakni pret plakni skaisti sagulošu metāla padeļus, un lai varētu veikt kārtīgāku un smukāku metināšanu.
Lūk, var redzēt, kā veidojās caurkausējums vietās, kurās tiek metināts. Un no arī visa šī te aizmugurējā rinda ir nometināta ar punktu metinājumiem. Tagad piestiprinu ciešāk pa laknē grīdas panelī garancijas zonā. Nedaudz arī pielīdzinu ar āmura palīdzību. Un tagad tiņās arī no apakšpuses pielīdzinu, var sakot, izmantoju abas puses un vēl nedaudz tālāk paņemu kaltu precīziem sitieniem un punktu pa punktam sāku nometināt šo te garanciju, kurā atrodas auto vidienē ar nobīdi pa kreisi. Te var redzēt, kā punktiņš pie punktiņa tiek veidots. Ko? Leģendārs moments ir pienācis. Stiepli ir aizgājuši tā kā bērnu skolu. Kas tad nu būs? Ruļļiem pilnīgi metinās. Grīdas iekšā. Liekas, viņu vaļā ir. Ko jauna ruļļu smarža. Redzi? Polijas. Mums būs papīra rullis. Mums būs papīra Volvo. Skots. Ir arī eksperti. Ideāli eksperti. Tieši tāds, kāds man vajadzīgs. Tā jau ekspertam. Jāstrādā ir tik ātri, lai tikai pa vienu lapējot, jo atkal jātaisa mazliet. Pilnīgi sakus. Un tā ir jāmetina Volvo. Tā jau ekspertam. Pilnīgi. Kūs degļi pēc degļiem. Tehnoloģija! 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 Es ka šitā te visu malu mēs vēl nemetinam iekšā, jo viņi ir jāmaina. Un tagad mums ir pa lielam tā vieta un izmērs no grīdas padaļa redzams. Tā mēs varam šito griezt ārā un metināt līdz ar šito grīdas padaļu. Vispārējais jau ir iemetināts. Te visu punktu metināja, kur viņa oriģināli bija. Nu, tur pilnā šūva. Jā, nebūtu slikti, ja varētu šos paneļus nopirkt jaunus. Redz, cik daudz laika aizņēma viņus sagatavot. Un cik salīdzinoši aizņem laiku viņu vienkārši nomainīt. Principā šā ar vienu dienu, un diena vēl nav galā nemaz. Mēs te vēl padarbosimies. Vienkārši izgriezt ārā, sagatavot virsmu, ielikt, piemērīt, iemetināt. Nu, labi, šitā mala vēl nav nometināta, bet tīri teorētiski to šodien varētu izdarīt, ja nebūtu šitā mala vēl jātaisa. Te jau arī gribētos īstenībā šitās iekšējās detaļas nomainīt līdz šejienei, kur ir punktu metinājumi. Nu, pilnā izmērā mums teorētiski viņas ir, bet mēs to laikam nedarīsim, jo šis nav rentabli. Ir tāds vārds. Rentabli. Šī te gadījumā, jo lielam vajag ātrāk pabeigt šo projektu. Protams, kaut kādu kvalitāti aizvien ievērojot. Bet, jā, kaut kādi saimnieka finanses tiek izsmeltas jau laikam. Ticamāk, tādus gabaliņus tikai tur nomainīsim. Bet, būs tāpat ļoti labi. Tā kā, kas jau būs šitais viss stūris, kas ir vienkārši nežēlīgi izpūs. Jau metināts un jau atkal sarūsējis. Šausmīgi tur viss izskatās. Tieši nekas vēl nav griezts, bet apsēdies, kā tur izskatās. Gan
Zrazī. Un pēc kārtējās pašausmināšanās pabeidzam pēdējos metinājuma knakstējierus šajās te zonās. Un ar visām 10 mērīšanām un griešanām tomēr ir gadījies pavisam neliels feiliņš apmēram mazā pirkstiņa naga izmērā. Un to mēs arī tūlīt pat atrisināsim, izglābsim. Šo te nelielo iztrūkstošo daļu uztaisīsim, gluži tādai, kādai tai ir jābūt, un iemetināsim iekšā, pēc kur jau notiek mazā fragmentiņa metināšanas darbi, rūpīgi un pacietīgi, arī pietaisnojot metināšanas brīdī, lai tas ieņemtu savu formu vēl piegulošāk pie autopaneļa. Un jā, redz, kur arī beidzās metināšana, un viss tiks apstrādāts arī ar grunti. Ķeramies tālāk pie punktu metinājumu slīpēšanas. Noslīpēsim tos nedaudz plakanākus, lai nekrīt acīs un izskatās acīm tīkamāk. Pēc tam arī notiks lielās garās šuves slīpēšana, kas jau laikam pašlaik notiek. Vai arī aizvien punkti noatsakot, viss tiek slīpēts. Zirgstels lido pa gaisu, tā kā nemetās. Šajā te momentā ir diezgan svarīgi nepārcensties arī ar šādiem te slīpēšanas darbiem, vai sākt slīpēt tieši skaisti ar šuvītes augšu un censties slīpēt tikai pašu šuvīti, un beigās varbūt nedaudz var aizskart paneļus, taču jā, vajag tā darīt, lai neizslīpētu pa daudz arī paneli un tas nepaliktu pārāk plāns, kā nekā tas ir tikai 0,8 mm. Šādi te izskatās viss apslīpēts, viss skaists spīdīgs, ir pāriets pāri, ļoti maigi arī ar smilšpapīru disku, lai noslīpētu rupjos iegriezumus, kas ir no raupjā slīpējamā diska, lai pēc tam, kad viss būs skaisti nopūs un apstrādāts ar visām gruntīm un pretakmeņu un visādām štelēm, lai īsti ar aci nevarētu pateikt, ka tur kaut kas vispār ir darīts un metināts. Es domāju, vispār baigi jau skaisti izskatās. Tiešām patīkams skats, ka viss panelīts ir stīgā. Milzīgs šuvīti. Nenoslīpējām pilnībā, nav jau vajadzības, tik tā apslīpējām. Tātad, kad te visu nopūtīs, viņu vispār vairs neredzēs. Un ļoti skaisti tiešām. Pašam patīk. Un, nākamais solis ir šo te iekšējo daļu fragmentiņu atjaunot. Darba secība laikam būs šitos te krāslu stiprinājums. Noņemt nost līdz galam, lai mums viņi netraucē, un mēs varam te tikt klāt smuki, noņemt visu, nogriezt, sagatavot. Un visticamāk jau, ka nogriezīsim no donora, jo tur šī vieta ir laba. Šo detaļu nemainīsim līdz šajienai, es domāju, nav vajadzības. Vai ne? Tas, ko viņš teica. Jā, tā kā būs ātrāk, vienkāršāk, drošāk un lētāk. Laikam, jā, līdz šajienai nav mainīt. Arī, ja mēs šito te nourktu nost, visu šito te detaļu, tad mums te vairs nepaliek īsti nekādas stiprības, un mēs varam zaudēt kaut kādus parametrus virsbūvē un izšķiet viņu. Tā, ka, lai paliek mums šī te trīsstūra forma. Un, jā, lai kaut kāda stiprība ir. Un varbūt, ka, redz, kur iet šis panelis, kur te viņš beidzās, kur līnija ir, redzēt. Un te sākās cits panelis, viņš ir vairāk izrūsies līdz šajienai. Tā ka ļoti iespējams, varbūt šo te panelīti mēs nomainīsim līdz tejienai kaut kur, atturpsim. Jo tā, kad šis jau būs iemetināts, sataisīts, sametināts kopā ar grīdu, būs sliekšņai iekšpusē, laikam vēl sataisīt. Lai gan sliekšņi mēs vēl iekšā nevaram metināt, kamēr nav šis sataisīts. Jo pēc tam,
kā tad jaunos liekas nekal tur urpes nosnītas, galīgi tā nestrādā. Bet jā, tad jau mums jau ir ļoti tā kā atjaunot stiprību šai daļai, un tad mēs varam atļauties izgriezt šeit lielā gabalā. Tā ka jā, kad izgriezīs šito paneli, visticamāk šito paneli sataisīs. Jā, tā ka šodien sākam ar šo te detaļu noņemšanu. Un tad griežam ārā šito. Paņemam no turienes, sagatavojam metināšanai un metinam iekšā. Un tad ķeramies klāt šī te paneļa izņemšanai. Jālē. Un pie darba atkal tiek likts drāšu birstes slīpējamais disks uz leņķa slīpmašīnas. Un arī slīpējamais parastais disks, lai apslīpētu līdzenu plakni, kur kādreiz ir turējies šīs te grīdas stiprinājums, un kur ir viņa atliekas, kuras tiek noņemtas pilnībā uz neatgriešanos, un viņa vietā nāks jauns, foršs, skaists, atjaunots, attīrīts ar smilšu strūklu, sagruntēts, grīdas, krēsla stiprinājums jauns, un šis te ir aizmugurējais stiprinājuma fragments, kurš arī tiek pilnībā likvidēts. Viņa palikšana uz brīdi mums lieliski palīdzēja saprast grīdas paneļa atrašanās esam vietu. atgriezušies pie mūsu ložņu čupas. Un priekš kam, kāpēc mums locīt kaut ko jaunu, ja mums ir no kā paņemt? Man sakot, nenesīsim atkal visu šito te lielo ķagburu, vienkārši nogriezīsim tikai vajadzīgo, aiznesīsim pie garāžas, tad apstrādāsim, apturpsim. Vēl šī te ir tā iekšpuse, kas mums ir vajadzīga, mēs viņu kaut ko visu te ienegriezīsim. Šito te fragmentu, kā jūs redzat, tas ir viens panelis, kur ir līnija, ja? Šis ir otrs panelis līnija, trešais panelis līnija un ceturtais. Mēs pa lielam izmantosim šito, un šito iespējams līdz šejienai kaut ko nomainīsim, jo tur šitā te visa vieta ir sarūsējusi mūsu volviķi, un te viņa ir diezgan laba. Drusciņu smilšu strūka, kā jau parasti būs stīgā. Elīgi trakie griešanas darbi rit pilnu jaudu. Tiek nogriezt nost viss liekais, lai tiktu kārtīgāk klāt izgriezt tieši to, kas ir nepieciešams. Kur netiekam klāt šitai te iekšējai detaļai nogriezt. Tā kā izgriezīsim tādu lūciņu. Tiksim klāt. Jāizved Dancī Volvo viņa pēdējās minūtēs. Man vieglu prātu, jauns paņēma sapūšoļi. Vieglu prātu, jauns paņēma Volvo projām. Opa! Klak. Cipēdā garāžā. Lapsties pilnīgi sterils. Uzavs. Un šito te iekšējo daļu. Tai forši laikam mums pat nevajadzēs atdalīt šitos punktu metinājumus, jo starpā neizskatās, ka būtu kaut kāda baigā rūsa. Tā ka mēs viņu vienkārši tā Nē, varbūt un tad te punktu metinājums atdalīs. Tad kaut kā tā apmēram. Vienīgi, kur ir jāņem punkti, ir šitam te vecajam slīksnim. Tā ka tā. Aptīrīs vienkārši ar drāšu vīrusti visu, lai mēs vispār kaut ko redzam un saprotam. Un tad jau sāks atdalīšanas darbus. Un te, protams, ir solītā drāšu birste. Tīru visu nost, lai viss būtu skaisti saprotams, kur konkrētās vietās ir metinājuma punkti rūpnieciskie.
lai varētu skaisti, forši, maksimāli nesabojājot detaļu to iegūt no šīs te donora daļas. Pēc tam arī viss tiks kārtīgi iztīrīts no rūsas gan ar leņķes līdmašīnu, gan ar smilšstrūklu, gluži kā līdz šim. Lai vai kā tur būtu un kā lai nebūtu, sanāk, ka slieksni mēs reāli metināsim iekšā, principā pašu pēdējo no lielajām detaļām. Tā sanāk loģiski domājot, jo tagadiņās mēs šito te visu nogriezīsim. Tad loģiski būtu līdz kā mainīt kaut kur šitien. Un tad varbūt līdz šiem te urbumiem, es nezinu, tad būtu īsāk šuve varbūt. Bet ir teorētiski metināt no šejienes uz šejienes to slīpumu, vai tas nesanāks garāk šuve. Šā vai tā? Tā jau nē. Tad mēs ietaupam kaut 10 centimetrus. Šeit vai no šejiem tā vai kaut kādi labi 2 centimetri pienāk klāt. Kā visticamāk metinām širā, to slīpi, un širā. Un šie te caurumi samazina metināšanas šuves garumu. Un šo te detaļu gan mums jānorb smuki nost, jo viņi pēc tam smuki būs jāmetina tur virsū. Šo te detaļu smuki atdavām, šo te nozāģējam. Sākumā, protams, ar rezervi, kas mēs piegrieztam. Un tad mēs visu ieliekam smilšstrūklā atkal, sagatavojam, sagruntējam, griežam tur ārā un mainam nost, mēģinam iekšā. Un nu jau tiek izgriezta ārā šī te donora detaļa ar nedaudz nelielu rezervīti, lai būtu materiāls, ar ko strādāt. Labāk izgriezta vairāk nekā mazāk. Nu, kā jau vienmēr. Nē. Es jau te sāku griezt, domāju, nomainīšu tikai līdz šejienei. Bet tad es tā papētīju kārtīgāk, ka tur jau šitā te vietiņa arī ir izrūsējusi. Tā, kur turās drošības josta. Tā, ka tomēr mainīsim apmēram šitādā izmērā visu šo detaļu. Būs reāli ļoti skaisto. Minimāls rūsiņš kaut kāds, kurus nosmilšosim. Maksimums varbūt šito te fragmentiņu dabūs sametināt, nomainīt, lai būtu pilnībā stīgā. Tā, un šito detaļu gandrīz šitā arī mainīsim. Drusīgi mazāk varbūt. Nu, viss ir ar rezervīti. Augšā ātrumkārdas. Redz to kārtu, es gribu dabūt šeit. Mums viņa kaut kā jānobalansē. Nu, ka šeit cilvēki. Jā, un Es jau domāju, ka būs jāliek klāt. nē, īstībā mēs jau varam mēģināt. Vienīgais Skaidrs. šitā, tad nolēk lejā. Es domāju, vienkārši uzlikt šeit, jo var iegrozīt, jo es viņu varēšu viens vienkārši uzcelt un var stropu ielikt. Nu jā. Nenokļūt. Es jau spēlēt. Tas ir old schools, ka manuālajai kārbai ir karters. Jā. Tas jau reāli. Prosta attaisīja vaļā, izskaloja breaklēnu, visu skaidrs, visu vienkārši. Vairs tas Nav. Tu viņu var atcelt vaļā tikai šitā teķi. Jau ot šitajiem old schooliem, ko es te braukāju, viņiem jau nav. Davai. Karoči, jā, prosta domāju, ka tad es to apmēram uzmetīšu acu. Jā, pa dušu kaut mēram uzmetīšu. Apmēram arī ir, ne, un bišķīts priekš, un viņi tur iemalks. Nu jā, viņi Kļūs mīņus! tieši gar sajūgu noies. Kļūs mīņus! Tam milimetri.
Pamēģini lēnām, kas notiek. Var spārīties. Mēs savā laikā eļļas nemainījām, mēs mainījām atrumkārpus. Jā, vai jūs kādreiz esat dzirdējuši par Bluetooth tehnoloģijām? Kas tas tāds bija? Tie bija tie zilo zobu tehnoloģija. Bezvadu savienojums. Zemē. Kaut kāds līkrots. Tev vēlreiz jāparāda, kā līkrots jāskārba. nomets. Manā laikā Flintstonā stūma nekāda piedaļa nebija. Es kā skatījos schēmu, manuālu. Un, Manā laikā tāds neskatījās. Jāuca vaļā, vienkārši pēc tam salikt nevarēja. atmiņu lika. Gāzties grib. Gribu gāzties. Manā laikā mēs paši gāzāmies zaļu balot. Skārbs. Tagad pastum tur. Tur vajag jāsaka. Šī vēl lielāks par jūsu karbonu virsbūvēm, jo rūs ir vieglāka par karbonu. Ceru, ka izbaudījāt aizskadus ar manu superīgo kolēģi, taču nākamajā sērijā mēs metināsim iekšā šo te fragmentu, kuru sagatavojām no donora, tad arī iemetinās līdz galam grīdu un visu sāks slīpēt. Ja tu vēl neseko pārējās sociālajās platformās, droši to vari izdarīt. Paldies tev par skatīšanos, paldies par tavu laiku!